Liepājas attīrīšanas iekārtas atsākušas darbu pagaidu režīmā, notekūdeņi noplūde jūrā ir apturēta. Uzstādīti un palaisti 7 sūkņi, kas pārpumpē notekūdeņus, apejot iepriekš sagrūšo attīrīšanas sekciju. Vienlaikus turpinās avārijas seku novēršana un sagrūšās sienas tehniskā ekspertīze. Lai arī notekūdeņi noplūde jūrā pārtraukta, joprojām ir spēkā aicinājums nepeldēties atsevišķās piekrastes teritorijās. Un tas ietekmē vietējo turismu. Nodavām informāciju viesiem, viņi, protams, bija pārsteigti par to, ka nu, nevar iet pie jūras. Protams, mēs teicām, ka tas nav dzīvībai bīstam, bet tanī pašā laikā nu, nav patīkami iet gar jūras staigāties, ja tu zini, ka tur ir piesārņojums, jo īpaši notekūdeņu piesārņojums. Viesmājām tas ir tāds diezgan būtisks sitiens, teiksim, tā zem jostas vietas, jo viesi atceļ rezervācijas, viesi saritina savu teltīti, brauc projām, jo tie, kuri braukuši uz jūru atpūsties, pilnīgi loģiski, kad viņš maina virzienu. Pār notikušo valsts policija sākusi kriminālu procesu. Arī valsts vides dienas sola izvērtēt amatpersonu atbildību saistībā ar notikušo avāriju.